gan jau arī tu bērnībā esi visai bieži dzirdējis. Aizej nomazgā rokas. Ne par velti māmiņas saviem bērniem, ko tādu atgādina regulāri. Jo roku mazgāšana ir viens no vienkāršākajiem veidiem, kā izvairīties no dažādiem vīrusiem. Šo apgalvojumu apstiprina arī fakts, ka uzņēmumos, kur tiek ražota pārtika, kā arī publiskās tualetēs, obligāta prasība ir krāni, kur darbojas uz sensoriem, jeb citiem vārdiem sakot krāni, no kuriem tek ūdens pat nepieskaroties tiem. Tagad ir radīts ultra glamūrīgs un dizainiski interesants šāda veida krāns. Tātad, kā jau minēju, krāns ir tiešām glīts un tam arī funkcionāli piemīt visai labas iespējas, respektīvi. Tu vari uzlikt laiku, cik ilgi tu gribi, lai ūdens līst no krāna – 5, 10, 15 vai vairāk sekundes. Diez vai mājas apstākļos šāds krāns būtu īstā izvēle, bet ja tev pietar kāda smalka un publiska iestāde, tad domāju, ka šāds krāns būs kā papildus rozīnīti kopējā interjerā.